Sveicināti, dārgie ūdens vīri! Tarot vēstījums septembra mēnesim jums, dārgie ūdens vīri! Šo video var skatīties tiem, kam ir zodiaks ūdens vīrā, un tiem, kam arī ir ascendents ūdens vīrā. Un tā, dārgie ūdens vīri! Tarot vēstījums septembra mēnesim jums, ūdens vīri. Un tā, finanses, attiecības un padomiņš. Sāksim mēs ar finansēm. Nu, kārdinājums. Jā, kārdinājums. Velns, vecākais arkāns velns. Nu, teikšu tā, dārgie ūdens vīri. Šī kārts parasti runā par vilinājumu, jā, noteikti neieteiktu jums septembrī aizņemties lielu naudu. Kāpēc? Jā, jo jūs paši redzat, šeit ir arī tādas kā ķēdes, tas norāda, ka tās ir bāžas, jā. Ja jūs, piemēram, pieņemsiet lēmumu, ņemt kaut kādu aizdevumu, tad jūs pēc tam būsiet sasiets, jā? Jums rokas būs sasiets. Tas ir tāds kārdinājums, jā. Bet šeit patiešām padomājiet, vai tas ir vajadzīgs. Jums būs vēlme arī baudīt dzīvi, jā. Baudīt dzīvi, tērēties, jā, noteikti būs vēlme kādam arī noteikti tērēties, jā. Bet šie te kārdinājumi visi vilks jūs lamatās. Jā. Šeit var arī kādam uzbangot kaisli, jā. Jo šī kārts arī runā ne tikai par finansēm, šī kārts arī mums runā par kaisli, jā. Par instinktiem, par izpriecām, par tēriņiem, jā, par citām dažādām baudā, jā? Nu, tā kā padomājiet, jā, jo patiešām septembrī jūs vilinās gan tērēt, gan baudīt, gan aizņemties, bet par aizņemšanos noteikti, jā? Padomājiet, pirms spērat šo te soli. Dārgie ūdens vīri. Attiecības. 5 zižļi. Nu, nav tā patīkamākā kārts. Jā, šī kārts runā, ka var būt kaut kāds domstarpības attiecībās. Jā, konkurence savā starpā. Jā, konkurēsiet. Jā, spriedze. Tā būs tāda cenšanās sevi parādīt, pierādīt. Un viss tikai tāpēc, kad ir kaut kāda rutīna iestājusies jūsu attiecībās, dārgie ūdens vīri, ja? Šeit arī būtu ļoti svarīgi izrunāties, ja? Patiesībā jūs paši radiet šķēršļus attiecībās, ja? Šeit arī var lausties uz āru agresija. Jā, bet tā nebūs tāda vau agresija, bet vairāk tāda veselīga agresija. Jā, veselīga. Nu, nebaidieties varbūt pamēģināt kaut ko jaunu šajās attiecībās, kaut ko savādāk, kaut ko interesantāk. Jā, nu pārvariet sevi. Bet noteikti jums ir jābūt godīgiem. Ja, un aktīvi darboties, cīnīties, un tikai tad jūs panāksiet vēlamo rezultātu attiecībās, ja? Padoms, oj. Tornis, nu šī kārts norāda uz to, kad kaut kas var sagrūt, nogrūt, ja?
pārmaiņas. Šī karts arī runā par pārmaiņām, ja? Ka var notikt kaut kādas pārmaiņas. Ja? Šeit arī varat tikt vaļā no kaut kā, kas jums nav vajadzīgs. Ja? Piemēram, no visu liekā un nevajadzīgā. Ja? Tie varbūt ir kaut kādi uzskati, ja? Stingrība, nelokamība, ja? Stūrgalvība. Ja? No tā vajadzētu tikt vaļā. Šeit arī būtu ļoti svarīga domu tīrība, ja? Un ne tikai domu tīrība, tā var būt revīzija mājās, tā var būt uzkopšana, ja? Ja, tā kā šī kārts runā par to, ka no kaut kā ir jātiek vaļā, ja? Tīrīšana, domu, apkārt, viss, kas jums ir, jā, tā ir tāda tīrība, jā. Bet šī kārts arī pastāsta mums par veselību, jā. Ka vajadzētu uzmanīties. Uzmanīties, jā, saistībā ar veselību. Noteikti uzmaniet savu veselību un pašsajūtu. Šeit var arī izpausties dusmas un agresija. Šeit var būt arī nestabilitāte. Ja? Neparedzamība. Ja? Tad visnotaļ noteikti pasēžiet, padomājiet, ja? Kas jums ir svarīgāks. Ja? Un visnotaļ šeit vajadzētu attīrīties, jā, kā domu tīrība, kā veikt kaut kādu attīrīšanās rituālu, jā, lai no visa liekā tiktu vaļā, jā, lai tā vietā var nākt tīra gaiša enerģētika. Tā, dārgie ūdensvīriņi, lai jums veiksmīgs un pozitīvs septembra mēnesis. Paldies!